Tuvojoties gada noslēgumā, Madonas noda pašvaldība izvērtē sadarbību gan ar ārzemju partneriem, gan mūsu pašu sabiedriskajām organizācijām. Pašvaldības vadība ar gandarījumu atzīst, ka aizvadītajā gadā no sadarbības partneriem novads saņēmis 6 lielās autokravas ar humāno palīdzību. Lielākā daļa palīdzības nāk no Vācijas un Zviedrijas. Vai pie Brēmenes, tā ir Metmanas pilsēta, kur ir Pēters Langabēns nodibinājis organizāciju Letland Hilfe un iesaistījis savus kolēģus šajā biedrībā vairāk kā 20 cilvēkus. Un tā ir Rosrāds pilsēta pie Ķelnes, kur darbojās vietējā Vācijas sarkanā krusta nodaļa, kas arī ir vairāk kārt bijis pie mums, ar viņiem mums sadarbība vairāk kā 10 gadu garumā. Un no katras no šīm vietām mēs esam saņēmuši jau faktiski daudz gadu garumā dažādu veidu palīdzību. Lielāko daļu organizatoriskā darba veids Sarkanā krusta Madonas nodaļa, kas palīdz pašvaldībai apzināt vajadzības un sniegt palīdzību. Vairums atsūtīto mantu tiek nodotas izglītības un sociālās aprūpes iestādēm novadā, un sociālie darbinieki norāda, ka liela daļa iestāžu, kā arī sociālie dzīvokļi. Tie ir skapji, krēsli, gultiņas bērnu dārziem, tie ir galdi, soli, nu, elektropreces, veļas automāti, veļas žāvētāji, elektriskās plītis, virtuves iekārtas, kuras mēs faktiski esam jau grūti saskaitīt, cik skolā mēs esam maiturības kabinetiem nodrošinājuši. No iepriekšējiem vedumiem ir ļoti Liezēres pagasta pārvalde, ir ļoti daudz saņēmusi. Ir 4 sociālie dzīvokļi, kur klientiem ir iekārtotas telpas, istabiņas, sadzīves tehnika, veļas automāts un virtuves, visas lietas, kas ir vajadzīgas. Tad arī Liezēre ir tā kā iekārtojusi telpas pensionāriem, kur viņiem tā kā darboties, uz doto brīdi viņi tā kā par kulināriju, 2 nedēļas atpakaļ aizvedu plīti, kur viņam varēs darboties ar savu brīvo laiku un tādā veidā. Taču bez saņemtajām palīdzības kravām Sarkanais krusts atzinīgi novērtē arī Zviedrijas Rotary kluba sniegto finansiālo palīdzību, kas ļāvusi novada trūcīgajām ģimenēm izsniegt vienreizējus materiālos pabalstus. Pateicoties šai palīdzībai, ja 12. Gadā ir sniegta palīdzība 62 ģimenēm, daudzbērnu ģimenēm katrai 25 lati vērtībā, lai iegādātos nepieciešamās lietas uzsākot skolas gaitas. Un šajā gadā tika sniegta palīdzība 36 ģimenēm, trūcīgiem ģimenēm, kuru bērni bija beiguši skolu un, teiksim, lai varētu pienācīgi apģērties un citādi sagatavoties izlaidumam, teiksim, viņi saņēma šo palīdzību 50 lat apmērā. Pašvaldības izpilddirektors pieļau, ka humānās palīdzības sūtījumi tieks nodrošināti arī nākamgad. Ja vīrasts, ka pašvaldība uzņemas transporta izdevumu apmaksu, taču ir lietas, kas naudas izteiksmē nav novērtējamas. Var apbrīnot tikai šo cilvēku entuziasmu, kas darbojās pilnīgi nesautīgi, bez kādas atlīdzības, tikai tāpēc, ka viņu pārliecināt. Šī gada pēdējais sūtījums ir pienācis no Rosrātes Sarkanā krusta nodaļas. Paredzams, ka jau pēc dažām dienām pilnā noliktava būs iztukšota un šīs mēbeles būs atradušas pielietojumu bērnudārzos un sociālās aprūpes iestādēs.